Re, viss ēters ir te! Stereotipi par pansionātiem kā darba vietu, par padarīto zemes atalgojumus. Tās ir tikai dažas no problēmām, kas liedz sociālās aprūpes centros nodrošināt pietiekami lielu personālu. Šodien par problēmām pansionātos diskutēja eksperti no valsts, pašvaldību un privātajām institūcijām. Diskusijā uzsvērts, ka raugoties no darbinieku viedokļa Latvijā izveidojusies sekojoša situācija. Pansionāta darbinieku vidējais vecums šajās iestādēs ir tuvu iemītnieku vecumam. Un pie trūkumiem pieminēts arī neatbilstīgs veselības aprūpes pakalpojumu klāsts. Tas saistāms ar speciālistu trūkumu. Vienlaikus nozīmīgs faktors, kas arī liedz pansionātiem attīstīties, ir stereotipi. Es domāju, ka te ir jārunā par tiem stereotipiem, kādi Latvijā vēl joprojām ir spēkā. Jo ļoti daudz arī Latvijā reizēm saka, ka tās jau ir nabaga mājas. Nu, ne pavisam tā vairs nav. Un ļoti sen jau tā vairs nav. Pašlaik Latvijas pansionātos kopumā mīt ap 9000 senioru, taču uz vietām sociālās aprūpes centros gaida vēl vairāki simti cilvēku. Pēc labklājības ministrijas sniegtās informācijas tieši valsts un pašvaldību pansionātos uz vietām cer vairāk nekā 700 senioru.